Re, viss ēters ir te! Bet daudz šaurākā lokā un pieticīgāk par piedalīšanos Rīgas domas ārkārtas vēlēšanās šodien sprieda arī Latvijas-Krievu savienība. Lai arī iepriekš bija izskanējusi neoficiāla informācija, ka savienība varētu pieslēties kādam citam politiskajam spēkam, tā tomēr nolēmusi startēt viena. Rīgas mēra amatkandidāts būs Miroslavs Mitrofānovs. Partijas prioritāte vēlēšanās būšot panākt izglītības krievu valodā saglabāšanu Rīgā, kā arī turpināt līdz šim īstenoto sociālo politiku. Mēs varam valdošu partiju koalīcijas līmenī pieņemt tādu risinājumu, kā tiks publicēti visi balsojumi par konkursiem, par celtniecību, tur iepirkumiem un tā tālāk, lai katrs lobis un katrs deputāts, kurš ir nobalsojis, būtu zināms, un lai vēlētājiem pēc tam būtu skaidrs, kam virzīt pretenzijas par nekvalitatīvo darbu. Par pilnu vēlēšanu sarakstu Latvijas-Krievu savienība vēl nav vienojusies. Zināms, ka vēlēšanās kandidēs bijušie Saeimas deputāti Vladimirs Buzājevs un Jakovs Plīners.